Vasaras siltās dienas šogad lutina, un meitenes ir izlēmušas tās izbaudīt uz visiem 100. Viņas ieradušās Lēdurgas dendroparkā, kur ir vairāk nekā 1500 augu. Kas īpaši, liela daļa no augiem ir tādi, kas parasti neaug Latvijā, tāpēc tos aplūkot, neizbraucot no valsts, ir vēl īpaši. Mums pat ir tāda auga, kas faktiski aug tikai subtropu joslā, bet pie mums ir iedzīvojušies un ļoti labi aug, zied, ražo. Tā kā apraduši ar Latvijas klimatu. Jā, apraduši ar Latvijas klimatu. Kas ir tāds viens no visnetipiskākajiem augiem, kas šeit ir? Tad jāpiemina zīdkoks. Un zīdkoks mēs pat esam starptautiskajā katalogā augu kā tālākais punkts ziemeļos, kur zīdkoks ražo ogas. Jāsaka, ka es sevi noteikti nesauktu par dārznieku un daudzas augu šķirnes nemaz nezinu, bet tāpat tās krāšņums, kas paveras skaistajā dārzā, man jābūra. Dendroloģiskā parka burvību jau 50 gadus apmeklētāji var baudīt gan pavasarī, kad krāšņi zied magnolijas, gan vasarā un rudenī. Parku papildina arī dažādas koku skulptūras. Un te katrs pēc sava dzimšanas mēneša var atrast savu koku. Un interesanti ir ka te ir apraksts gan par to koku kā tādu, kas viņš tāds ir, no kurienes nāk, gan arī par to, kāds ir cilvēks, kam šis koks ir. Meitenes, atrodiet katru savu koku. Vienu otru pazīst, tad varēsiet secināt. 3, 2, 1. Es esmu liepa. Tu esi liepa? Šajā laika periodā dzimuši cilvēki ir mierīgi, ar vērīgu prātu un viegli pielāgojas jebkuriem dzīves apstākļiem. Sapņo par stabilu, nodrošināt, labiekārtotu dzīvi. Izlasīju horoskopu, man liekas, puse atbilst, puse nē. Keita, es esmu valrieksts, bet es negribētu piekrist visam, kas šeit rakstīts. Kautrīgi sastāv no vienīgām pretrunām. Vai tā ir? Nē, tā nav. Tas horoskops pavisam neatbilst man. Varbūt dažas detaļas es piekritīšu, bet nav tā. Tie koki, kas jūs esat, ja, kad pie tiem kokiem jums jāiet spēku ņemt. Tātad pie liepas un pie valrieksta. Mēs iesim, mums būs vesela valrieksta birzīte, un tad tur varēs paskatīties. Varbūt tas valrieksts kaut ko labu šoreiz mums dos. Meitenes bauda nesteidzīgi pastaigu Lēdurgas dendroparkā, bet kas ir interesanti, šo parku iemīļojuši arī disku golfa spēlētāji. Šeit notiek arī sacensības, jo teritorija ir plaša, 18 spēles grozi un vēl viens grozs tiem, kuri spēli iemīļojuši pavisam nesen. Viena vieta, kur atrodas šis disku golfa grozs, ir patiesi interesanti. To ieskauj koku skulptūru un arī paši spēlētāji par to ir sajūsmā. Vēl Lēdurgas dendroloģiskajā parkā atrodas arī spēkataka, un tā esot īpaši iecienīta tieši ģimeņu vidū, jo tajā pildot dažādus interesantus uzdevumus ir iespēja tiešām atraktīvi un forši pavadīt brīvo laiku kopā. Lēdurgā vēsturiski īpašs ir arī Mudurgas dižakmens. Agrāk, kamēr vēl vispār parka nebija, šī bija tā vieta, kur vietējie pulcējās uz svētkiem. Pieņemsim Līgos svētki, kas tā. Te vienmēr bija ugunskurs, te vienmēr bija cilvēki, un vakarā kā sāka līdz rītam. Tad tā svinēšana bija drusku savādākie. Tad galvenais bija izdziedāt tā, lai viss apkārtni skan. Akmens ir patiesi liels, un tas ir arī piedzīvojis dažādus stāstus. Tur ir bijuši pirmie randiņi, satikšanās vietas, dažādu svētku svinēšanu. Tā kā, manuprāt, tā ir tāda diezgan būtiska vieta šajā parkā. Šī vieta ir piemērota arī piknikam un atpūtai ģimenes lokā. Ir vairākas vietas, kur baudīt dabas krāšņumu un bērniem vienkārši rotaļāties.